Latvijas Republikas zemkopības ministrs Jānis Dūklavs aizvadīto nedēļas nogali pavadīja viesojoties Kurzemes pusē, aplūkojot vairākas zemnieku saimniecības un tiekoties ar lauksaimniekiem. Pēc vizītes Liepājā un sarunām ar zvejniekiem ministrs ieradās Ventspils novada Vārvē, lai tiktos ar gaļas pārstrādes uzņēmumu Miesnieku saimniekiem un iepazītos ar šeit notiekošo darbu. Pēdējo reizi Dūklava kungs šeit bija pirms 4 gadiem, kad Miesnieks plānoja piesaistīt jaunu Eiropas projektu. Viņi ražo ļoti garšīgu dabīgu produktu, nelietojot nekādu, teikšu ar vienu vārdu, ķīmiju, ieskaitot bērnu produktu, kā viņi paskaidroja, kas pat pārsniedz savā veselīgumā, ja tādu vārdu var lietot, ministru kabineta noteikumos paredzētās normas. Ministra galvenais uzdevums vizīšu laikā – aplūkot, kā ieguldīt Eiropas līdzekļu un kādu papildus iegumu tie laika gaitā devuši. Jo nākamajā periodā, lai iegūt līdzekļus, tieši šis kritērijs būs viens no svarīgākajiem. Arī Miesniekam ir nākotnes plāni saistībā ar šiem projektiem. Mēs esam arī iekārtas dažas nomainījuši, un tās tad varēs patiesībā tagad arī apskatīt. Ja? Un, protams, kad tas ir palīdzējis mums arī kvalitatīvāk produktu tagad ražot un arī, teiksim, Noturēties tirgojā. Uzņēmuma valdes loceklis Dainis Reinsons atzīst, ka ir laipns, ka ministrs izvēlējies ierasties tieši Miesniekā, jo labprāt pārunātu tālākos projektus, kurus zemkopības ministra pakļautībā administrē lauku atbalsta dienests. Mēs šo projektu rezultātā plānojam iegādāties vairākas jaunas iekārtas, gan šeit ražotnē, gan arī kautuvē iekārtas. Mums tad pat laikā arī ir ko ministram palielīties, jo es gribu pateikt to, ka mēs esam viens no retajiem uzņēmumiem valstī, kas ražo produkciju no gaļas, neizmantojot mehānisku atdalītu gaļu, neizmantojot gaļas aizstājējus, neizmantojot citas ķīmiskas piedevas, ko ražo citu uzņēmumu. Mēs esam vienīgais uzņēmums Latvijā, kas ražo bērnu produkciju, kas atbilst ministru kabineta noteikumiem. Es gribu teikt, mēs esam vēl vienīgais uzņēmums Latvijā, kas ražo sīpuldes. Mēs esam viens no retajiem vienīgajiem uzņēmumiem valstī, kas savas produkcijas ražošanā izmanto tikai vietējo izejvielu. Tātad apkārt neaudzētas gaļas, tas ir no zemnieku saimniecības stepnieki, no zemnieku saimniecības krūmiņu zemnieku saimniecības. Tā kā, es domāju, mēs ar šo daudz atšķiramies no citiem ražotājiem. Uzņēmuma apgrozījums ir 3 miljoni eiro. No tiem 500 tūkstoši tiek nomaksāti nodokļos. Miesniekā nodarbināti ap 70 cilvēku, no kuriem ražotnē strādā 16. Ražošana notiek jau 20 gadus un arī nosaukums šo gadu gaitā nav mainījies. Saskaņā ar uzņēmumu reģistra datiem Miesnieks ir senākais gaļas pārstrādes uzņēmums Latvijā. Jāsaka, ka ar šāda lieluma gaļas pārstrādes uzņēmuma ražošanas apjomiem ielausties lielveikalu tīklos ir grūti un pat neiespējami. Bet Vārves pagastā esošā Miesnieka produkcija tomēr pieņem atsevišķi lielveikali, kas produkciju pieņem tieši no gaļas, nevis bakalējas pārstrādātājiem. Miesnieks ar jēlu gaļu apgādā arī vadošos Rīgas restorānus. Šobrīd viena no aktualitātēm saistībā ar gaļu, tīpaši cūgaļu, ir Āfrikas cūku mērs. Dainis Reinsons apgalvo, ka tas viņus neietekmē, jo skar vairāk gaļas audzētājus. Valdes loceklis atļaujas paironizēt, ka viena otra cūku audzētāja valsts iespējams šobrīd berzē rokas, jo būs lielāks noiets. Kā mēs visi zinām, un to es arī gribu uzsvērt, ka šis cūku mērs pārstrādātā produkcijā nav kaitīgs cilvēkiem, šis ir kaitīgs ganāmpulkam. Ja? Ganāmpulks ir jāizskauj, ja tiek konstatēta šī saimniecībā, bet mani kā ražotāji, teikšu tā, ļoti slikti, ka tas izplatās Latvijā, ļoti slikti, ka gadienā būtu jāpieļauj tādu versiju, ka būtu jāizskauj kāds tuvējs ganāmpulks. Eiropas valsts ir atvērts, tirgus cenas ir vienādas, un nav problēma lielām valstīm, pievest izēvielu, respektīvi gaļu. Zemkopības ministrs Jānis Dūklavs pēc vizītes Vārves pagastā tālāk devās pie zemniekiem, lai informētu par viņiem pieejamām programmām un projektiem nākamajam periodam. Ir sevišķi par tiešmaksājumiem, jo šī programma ir pilnīgi mainījusies. Tuvojas sējas laiks un ir jāzina, kā veidot savu saimniecību, kā veidot laukus, kā ievies zaļināšanas pasākumus. Noslēdzošā ministra vizītes daļa bija diskusija ar lauksaimniekiem, kur piedalījās arī Ziemeļkurzemes reģionālās lauksaimniecības pārvaldes vadītāja Juzefa Kļava un Ventspils novada domas priekšsēdētājs Aivars Mucenieks. Gīta Mārtiņsoniņš, Žodziņš, Kurzemes televīzija.